šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 44. psalma. Nedz savam lokam es uzticos, nedz mans zobens glābs mani, bet tu glāb mūs no naidniekiem un tos, kas mūs nīst, liec kaunā. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Ko mums ar to iesākt? Kā mums būt? Kā dzīvot? Mums ir dota šī iespēja, un mums tā ir jāizmanto. Un mums jāiet ir uz priekšu, pretī saviem mērķiem un sapņiem. Pat ja brīžiem ir jālaužas cauri teju vai džungļiem un biezokņiem, pat ja jāstājas pretī naidniekiem, grūtībām un izaicinājumiem. Uz ko lai mēs paļaujamies? Kam lai mēs uzticamies? Kas glābs mūs briesmu un pārbaudījumu brīžos? Mums jau gribētos domāt, ka mēs varam uzticēties savam lokam, ka mēs esam precīzi šāvēji, ka mēs zinām, kas ir mūsu mērķis, un mēs protam trāpīt desmitniekā. Mums jau gribētos domāt, ka mēs vienmēr trāpam mērķī ar saviem nodomiem, ar saviem sapņiem, ar saviem uzdevumiem, taču laikam jau jāatzīst, daudz biežāk nekā gribētos, mēs aizšaujam garām, jo, diemžēl, dažkārt mēs pat īsti nezinām, kas ir mūsu mērķis, kurā virzienā vispār lūkoties, kur nu vēl, lai trāpītu tajā un trāpītu precīzi desmitniekā. Tādēļ psalma autoram laikam ir taisnība. Mēs nevaram līdz galam uzticēties savam lokam, mēs nevaram uzticēties savai mērķa izjūtai. Mums ir jāpaļaujas uz kaut ko citu. Varbūt mūsu zobens mūs glābs. Mums jau atkal gribētos domāt, ka mēs esam gana pārliecinoši, gana stipri, un jebkuras briesmas, jebkurus izaicinājumus, jebkurus šķēršļus, jebkurus gordija mezglus mēs spējam ar lielu pārliecību vienkārši pāršķelt uz pusēm un doties uz priekšu. Mums jau gribētos domāt, ka mēs spējam rast risinājumus jebkurām situācijām un izglābt paši sevi. Bet, diemžēl, atkal, ja mēs sevi kaut nedaudz pazīstam, mums ir jāatzīst, ka mūsu spējas ir krietni pieticīgākas. Un mūsu zobens, mūsu apņemšanās, mūsu spēja risināt grūtus sarežģītus uzdevumus, pārvarēt šķēršļus, jā, mūsu zobens ir daudz neasāks un daudz trulāks nekā gribētos to atzīt. Un dažkārt pats pārāk smags, lai mēs to spētu pacelt un droši tos gordija mezglus pārcirst uz pusēm. Un tā arī mums ir jāatzīst līdz ar psalma autoru, ka arī dzen mūsu zobens nevienmēr mūs glābj. Nu jā, dažkārt mēs varbūt spējam drīzāk ar savu loku kādam trāpīt un kādu ievainot. Jā, dažkārt spējam pat nāvīgi ievainot. Ja negluži burtiskā, tad bieži vien pārnestā
emocionālā, garīgā nozīmē. Jā, mēs spējam kādreiz tā cirst ar vārdiem un ar attieksmi, ka spējam arī ievainot kādu cilvēku, sadurt, iedurt kādam cilvēkam, dziļi un sāpīgi. Tas jā, taču vai mēs varam uzticēties šīm metodēm? Vai mēs varam uzticēties šiem apgūtajiem instrumentiem, šiem ieročiem, ka tie mūs glābs mūsu dzīvē? Nebūt ne. Palīdz mums līdz ar psalma autoru debes tēvs ieraudzīt, ka glābt mūs vari tikai tu. Mēs varam šaudīties visos virzienos, mēs varam cirst visos virzienos brīžiem visnotaļ lielā neziņā un varbūt kādreiz pat panikā. Mēs varam mētāties uz visām pusēm un domāt, ka darām lielu svarīgu darbu. Bet īstenībā mīņājamies dažkārt tikai uz vietas un vienkārši ievainojam cilvēkus sev līdzās. Tādēļ mēs lūdzam, dāvā mums šo iekšējo ticību un paļāvību, ka Tu mūs glāb, ka Tu zini, kurā virzienā mums ir jāraugās, lai mēs ieraudzītu patieso savas dzīves mērķi, tajā skaitā mērķi šai dienai. Kas ir tas būtiskais, kas šajā dienā mums būtu jāierauga? Kas ir tas būtiskais, kam pretī būtu jāmērķē? Kas ir tas būtiskais, pret ko tiešām cīnīties un celt savu zobenu un mēģināt to pāršķelt, šo problēmu, šo situāciju, šo samazglojumu? Palīdz mums to ieraudzīt. Un palīdz mums apzināties un ļauties Tev, Tavai vadībai, Tavam glābiņam. Jo dažkārt lielākais ienaidnieks esam mēs paši sev, nevis līdz cilvēki, nevis situācijas. Tādēļ debes tēvs, glāb tu mūs no naidniekiem, lai kādi tie būtu, ārēji vai iekšēji, mēs gribam tev šajā dienā uzticēties. Mūsu tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.